Re, viss ēters ir te! Zemnieki pēc ražas novākšanas lemj, kā saimniekot jaunajā sezonā. Raža šogad bijusi salīdzinoši laba, taču izdevumi bijuši tik lieli, ka cenu kāpums nenes cerēto peļņu. Tāpēc daļa lauksaimnieku apsver ideju pavasarī samazināt apjomu dažām kultūrām, ko ligdzemē, vai arī mainīt kultūra augu veidus, kas būtu labāki gan cenas, gan ražas, gan izmaksu ziņā. Zemnieku saimniecība Lazdiņa apsaimnieko pusotru tūkstotu hektāru zemju, kur pamatā tiek audzēti graudaugi, gadā saražojot ap 3 miljoniem tonnu. Ņemot vērā izēvielu izmaksu sadārdzinājumu, jau tagad tiek domāts, ko darīt nākamgad. Mēs palielināsim 4 reizes pakšaugu īpatsvaru vasarā sējuma struktūrā, tieši tāpēc, lai samazinātu attiecībā uz 24. Gadu jau šo minerālu mēslu patēriņu, respektīvi slāpekļa patēriņu, kuru mēs varam šādā veidā piesaistīt augsnei. Un tādējādi mēs varam tomēr sabalansēt un noturēt to ražas līmeni pietiekoši augstu, lai mēs nebūtu kaut kā nenonākt kritiskās situācijās. Saimnieks teica, ka rapsis šogad ievākts par tonnu mazāk no katra hektāra nekā citus gadus. Bija vilšanās tieši ražas kūšanas laikā, jo tie meteoroloģiskie apstākļi, tas stāvoklis uz laukiem bija pavasarī ļoti labs, ar augstu ražas potenciālu, bet kūšanas laikā mēs tiešām bijām, es teikšu, atklāt šokā. Lauksaimniecības eksperti teica, ka rapša raža šogad mazāka, bet kopumā ir vidēji labs ražas gads, ieraugās uz citiem kultūraugiem. Tomēr arī viņi norāda uz to, ka zemniekam būs jādomā par nākamo gadu. Saistībā ar nākošā gada platību maksājumiem svarīgi tiem zemniekiem, kam vairāk par 30 hektāru apsaimniekošanā, lai saņemtu papildus atbalstu no eko schēmām. Tas varētu iespaidot arī teiksim, nākošā gada iesēto teiksim, kultūru dažādošanu. Pārtiku mēs saražojam daudz, vairāk nekā paši patērējam. No lauksaimnieku iedokļa šis gads bija ne īpaši labs, ne slikts, kādam labāks, kādam sliktāks, viņš bija normāls gads. Cena ražas tirgos arī augusi, jo zemniekam ir jāsedz gan energoresursu, gan minerālu mēslu, gan citu ražošanas vajadzībām nepieciešamo izēvielu cenu sadārdzinājums. Tas viss varētu ietekmēt zemnieku plānus nākamajā pavasarī. Tā dilēma ir, ka tev jāsāk strādāt jau daudz, daudz prātīgāk, analizējot, ko tu dari, kad tu dari, kāpēc tu to dari un vai tu spēsi ar pozitīvu bilanci noslēgt gadu. Tiem, protams, zemniekiem, kam ir jānoreiķinās par kredītiem, par apgrozāmo līdzekļu iegādi, ir spiesti tirgot, varbūt par šī brīža cenu. Cenas graudiem pēc dažādām aplēsēm šajā gadā vēl kāps, bet tas var arī nesniegt solīto peļņu lauksaimniekiem. Taču neraugoties uz šā brīža ekonomisko situāciju, zemgalē sēšanas prioritātes arī nākamajai sezonai solās palikt nemainīgas. Ziemāju graudaugi, ziemas kvieši un ziemas rapsis. Diana Aboltiņa, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.